Dāmas un kungi, balvu par mūža ieguldījumu sportā aicinām pasniegt Latvijas valsts prezidentu Egilu Levitu. Dāmas un kungi, klātesošie draugi, šodien mēs esam sapulcējušies šeit, lai godinātu Latvijas izcilākos un labākos sportistus. Taču pie sporta pieder ne tikai sportisti, pie sporta pieder arī treneri, pie sporta pieder arī masieri, arī sporta žurnālisti, arī sporta fotogrāfi un daudzi citi, kuri visi nodrošina to, lai sportisti varētu gūt savus panākumus. Protams, pie sporta pieder arī sporta organizatori. Tādēļ ir tikai taisnīgi, ka mēs šodien šeit esam sapulcējušies visi kopā, gan paši sportisti, gan visi tie, kas pieder pie sporta. Taču pie sporta pieder vēl plašāks sloks. Pie sporta pieder arī visi sporta entuziasti, līdzjutēji, skatītāji. Faktiski mēs varam teikt, ka mēs visi, visa Latvija, pieder pie sporta vienā vai otrā veidā. Vismaz kā entuziasts, vismaz kā skatītājs, vismaz kā atbalstītājs, vismaz kā sportista ģimenes loceklis. Sportistiem ir īpaša iespēja būt ciešā sasaistē ar valsti, jo ir grūti iedomāties otru tādu situāciju, kad jūsu uzvaras, personīgās uzvaras, tiek atzīmētas ar Latvijas karogu, ar Latvijas himnu. Tas, protams, nozīmē to, ka jūs reprezentējat ne tikai sevi, bet arī visu valsti, pa ko arī mūsu valsts ir apmierināta un pateicīga. Jums par šīm uzvarām jūs patiešām nesat Latvijas vārdu pasaulē. Bet šodien man ir tas gods pasniegt balvu par mūža ieguldījumu sportā. Un šo balvu šogad saņems Imants Ziediņš, Talsu hokeja skolas dibinātājs, jauno hokejistu, daudzu paaudžu hokejistu audzinātājs, cilvēks, kurš ir jaunatni pievedis pie sporta, pie sporta karjeras, un mūsu hokejs nav iedomājams bez Imanta Ziediņa. Imants Ziediņš ir cilvēks, kurš, es domāju, katrs hokejs to zin, kad ir jāredz laukums kopumā, un Imants Ziediņš pārredz laukumu. Es tikai varu vēlēties, lai tādu cilvēku, kuri katrs savā jomā pārredzētu laukumu, būtu vairāk. Nodarbojoties ar jaunatnes audzināšana ar to, ka jaunatni tiek iesaistīti sportā. Imants Ziediņš ir pierādījis sev arī, ka viņš ir ideālists. Bet ideālists, tāds ideālists, kurš savus ideālus spēj realizēt. Tātad reāls ideālists. Man ir tiešām tas gods šodien šo balvu pasniegt Imantam Ziediņam un lūdzu video. Visu dzīvi viņš nav pārstājis klauvēt. Pie priekšnieku durvīm, pie komandas biedru, bērnu un viņu vecāku sirdīm. Tajās līdz ar Imantu Ziediņu ienāca hokejs. Šis ir ceturtais laukums. Šitas jau neoficiāli saucās Ziediņa laukums. Vispār jūs jau nezināt. 1975. Gadā no studijām Fiskultūras institūtā Imants atgriezās dzimtajos Talsos. Ar sapni par savu komandu un mākslīgā ledus laukumu. Tad viņš vienā reizē atveda no Rīgas kaut kādas norakstītas vai fizkultūras institūta norakstītas visādas formas, treniņu, nu, tos cimdus, aizsargus, visādas ar zirga astriem pildītas cimdus tādas līdz padusēm gan rīzām. Tad... Tie bijuši audzēkņi, kas te trenējušies, ir izauguši lieli vai arī nopirkuši. Jauns ķivērs, piemēram, viņi atnāk uzdāvina klubam,
Tāpat arī formu, ja, tur ir ceļsargi vai krūšsargi vai cimdi, ja. Nu, un tad es izmantoju tos, kas atnāk jauni spēlētāji, ja nevis var atļauties nopirkt pilnu ekipējumu. Ja. Talsu puikas ceļs visagrāk. Tikko izsapņojuši sapni par Kurzemes hokeju. Sava treneru Imanu Ziediņu vadīti viņu šogad uzvarēja Republikas zelta rips turnīrā. 80. Imants Ziediņš un Talsu puikas jau bija izcīnījuši savu vietu uz Latvijas hokeja kartes. Tēvam līdzi Allaž bija arī viņa trīs dēli. Māris vēlāk kļuva par pirmo talsinieku, kas izauga līdz Latvijas izlasē. Zaļš vaguns liels bija šeit. Mēs vienmēr bijām hokeja kalē, hokeja laukumā. Šķūrējām sniegu, skatījāmies no malas. No sākuma mēs, protams, vairāk tur maisījāmies pa kājām. Dzīvojām pa vagoniņiem, tās bija tās ģērbtuves. Mēs bijām atbildīgi par krāsnes kurināšanu, lai hokejistiem būtu silts, ka viņi beidz treniņu un nāk pārģerties. Es domāju, ka speciāli viņš neko tādu nedarīja. Vienkārši mūs vienmēr ņēma līdzi, lai nav jānīkst mājās. Un tā lēnām tas hokejs iegāja mums asinīs. 1989. Gada rudenī tika dibināts Talsu hokeja klubs, bet gadu vēlāk mākslīgā ledus laukums jau bija ieguvis jumta aprises. Neiespējamais bija noticis. Nu, katru sēdienu svētdienu tā bija Talsu. Tas tā ilgstos process, te nebija tā. Priekš jumts, sānis nebija ne viens siena, otrs bija vienā pusē piebojām ģērbtos divus. Tajā laikā tas bija iespējams, un, jo vecāki visi nāca palīgā. Tas, turpat nebija divu domu. Viss tās plasmas cauruļu skarsiešana ceļas spainījuma augšanas, tas bija vienkārši, nu, tā sāc atcerēties, nu, tas bija baigais fanātisms. Mums gāja viss tā kā skudriņas, un ko kurš varēja mēģināja līdzēt un darīt. Bez oficiālām talks dienām bija vienkārši ikdiena, kur nu, viss kaut ko darīja un cīnījās. Bijuši skauģi, nelabēļi, gājis visādi, bet nu, tas nav būtiskākais. Būtiskākais, es domāju, ir tas, ka nu, ir uzcelts šis te laukums, un ka mēs varam nodarbināt bērnus, pieaugušos, nu un tad nākotnē redzēt kādas perspektīvas, lai varbūt šo laukumu te paplašināt, vai arī varbūt pat uzcelt jaunu. Imanta Ziediņa līdz šim pēdējais sirds projekts ir jaunsargu hokeja komanda. Paņemsim hokeja soli no vienas kājas uz otru. Vienā treniņā nesanāk, gribas visu laiku nākt un nākt, kamēr sanāk tā lieta. Un katru reizi atrodas kādu jaunu lietu, ko tu nemāk un ko tu gribi iemācīties. Iziest cauri un uzreiz metiens pa vārtiem. Visvairāk viņa kaitina, ja viņa neklaus treniņos, pieņemsim, ka svilpi nosvilpt un vēl kāds met vai met pa vārtiem, vai tad tas viņa kaitina un, protams, arī kavēšana. Nekāda meista, varbūt nekāda izlases dalībnieka nebūs, bet ir gandariem strādāt, ka viņi grib. Nu, tie jaunsargiem, ja? Viņam spīd, viņš grib, tas pats Valters, viņš grib. Viņš spēja arī pārliecināt cilvēkus, kad nu, šis ir kaut kas tāds, kas būs visiem talsiem, ka tas būs sabiedrība, tas būs bērniem, un ka hokejs ir kaut kas tāds, kas nav tikai spēle vien, tas ir tāds kaut kas tas, kas saved cilvēks kopā un veidojas kaut kādu kopības sajūtu. Jā, man kādreiz es esmu gribējis tas trakais Ziediņš. Jūs prāt, cik jūsos procentu ir šī te trakuma? Ne, bez trakuma nevar iztikt, jo tas ir tāds dzinuls, ja, kas dzinu uz priekšu, lai kaut ko sasniegt. Nu, tas trakums man jau mājās saka, ka vispār esmu traks, tad diez vai normāls ir. Šogad saņem Imants Ziediņš un lūkšu piecelties visus klātesošos.
Labvakar, visi klātesošie un visi Latvijas iedzīvotāji. Man bija pārsteigums divas nedēļas atpakaļ, kad es labojot hokeja halē veco ledus kombainu, saņēmu telefonu zvanu. Un tas zvans bija no Latvijas olimpiskās komitejas, kur man prezidents Rubļevska kungs paziņoja, kad es esmu nominēts, kā šīs balvas saņēmēs. Un tanī dienā man bija tāda dīvaina sajūta, un reizi arī prieks sajūta, kad tomēr netiek aizmirsti arī lauki, un ka mans darbs nav, kas saka, gājis zudumā, un kad žūrijas komisija ir novērtējusi manu darbu, un tas ir tāds liels gandarījums, nevien tikai man, bet arī mūsu mazai pilsētai, ka mums ir savs lidotavu, un kad es varu darboties ar bērniem un ar pieaugušiem, un mans turpmākais sapnis ir izveidot hokeja muzeju Talsos, un, protams, arī ar laiku lielāku hokeja laukumu. Liels paldies, jāsaka, ir bērnu vecākiem, ar kuriem es sāku strādāt pēc institūta beigšanas, viņu vecākiem, kur neziedoja laiku un atbalstīja. Un galvenais ticēja tai manai idejai uzbūvēt šo mākslīgo ledu, jo daudzi to neticēja un uzskatīja, ka tā ir utopija. Paldies arī, jāsaka, tā laika Tālas pilsētas izpildu komitejai, tāpat arī rajonam, kas atbalstīja visu, ne tikai varbūt finansiāli, bet morāliski, un tā arī panāca šo mērķu sasniegšanu. Nobeigumā gribu novēlēt visiem priecīgus Ziemassvētkus, un lai jaunais gads jums nest lielāks un labus panākumus un visiem labu veselību. Paldies! Ziediņkungs, lūdzu, neaizbēdziet vēl. Mēs arī jūs sirsnīgi apsveicam. Ziediņkungs, uzgaidiet mazliet, maz brītiņu. Ziediņkungs. Mazliet uzgaidiet, kā neaizmuciet. Uģis Joks teiktu stāt šai brīdī. Stāt, jā. Mūsu kapteinim arī ir kāds īpašs sveiciens. Viņš noteikti arī jūs apsveic. Un paklausamies viņa paziņojumā. Ziediņkungs. Nacionālā līdzsabiedrība Air Baltic jums dāvina lidojumu divām personām uz saulaino Abu Dhabi, maģisko Islandi, zenatnīgo Erevānu vai kādu citu no vairāk nekā 70 Air Baltic galamērķiem. Nesatraucieties, jums vēl nav jāizvēlas tas galamērķis šobrīd, bet varbūt jums ir jau kāda pirmā tāda ideja spontānā, kur gribētos aizlidot? Ai, man grūti atbildēt, tur man ir jākonsultējies ar ģimeni. Jā, tā ir. Tieši tā, pareizi. Sveiciens, un mēs tiekamies hokeja laukumā 28. decembrī. Tieši tā. Paldies, apsveici. Paldies. Jāpašai padusē un jālaiž. Tiekamies Talsos.